Intensīvā būve Baltazera apkaimē sākās pagājušajā gadsimtā un, kā stāsta vietējie, apmēram 7 gadu laikā krasi izmainījās nevien ezeru, bet arī dzeramā ūdens kvalitāte. Citas iespējas nebija, katram bija izsmeļamā bedre un tā, protams, bija regulāri jāizsūknē, kurš izsūknēja biežāk, kurš retāk, līdz ar to grunts ūdeņi nonāk, noteku ūdeņi nonāk gruntī. Un līdz ar to tas bojā Baltazera ūdeņus piesārņo, gan arī vietējos gruntsūdeņus piesārņo. Un spicēs līdz ar to nenonāk vairs tāds ūdens, kāds bija agrāk. Jo man, teiksim, personīgi mājā esam trešā spica pēc kārtas. Lēmumu izveidot kanalizācijas sistēmu Garkauns un Ādažu novada domas, kur teritorijā atrodas lielais un mazais Baltazers, pieņēma jau 2006. Gadā. Īstenot vairāk nekā 10 miljonus vērto projektu, gan izdevās tikai pagājušā gada nogalē. Ar kohēzijas fonda finansējumu izbūvēta kanalizācijas tīkli 44 km garumā un 20 kanalizācijas sūkņu stacijas, bet Bukultos arī pirmā vakuma sūkņu stacija. Šeit šo te noteku ūdeņu savākšanu nodrošina nevis pašteic, bet vakums, kas ir kanalizācijas tīklā, kur šeit ir, ko rada šī te stacija, un kas tālāk tiek savāks no pašiem tālākajiem tīkla galiem, tiek savilkts šī centrālajā tvertnē, kur tālāk ar normālu sūkņu palīdzību tiek sūknēt projām. Izvēle par labu vakuma kanalizācijas sistēmai izdarīta, jo ieliņš šeit šauras un klasiskie vienkārši pietrūkt vietas. Turklāt šāda sistēma garantē, ka noteku ūdeņu gruntī neieplūdīs pat avārijas gadījumā. Nu, Bukulta gadījumā, es domāju, ņemot vērā šo te blīvo apbūvi un šaurās ieliņas, kas šeit ir, ja vajadzētu izbūvēt klasisko kanalizāciju un arī ņemot vērā to, ka iepriekš ir, zem ielām ir ieguldīta gan gāze, gan elektrība, gan telekomunikācija kabeļa, ja? Vienkārši mums nebūtu vietas, kur izbūvēt šīs te kanalizācijas sūkņu stacijas klasiskās, jo tās ir tomēr kā 2 metru diametrā konstrukcijas, kas ir jāierok zemē un kam vajag attiecīgi, tur ir vēl aizsargjoslis un tā tālāk. Ja? Otra lieta, kas ir ļoti svarīga arī, ja? Jo nu, Eiropā, piemēram Vācijā, tiek praktizēts, ka tur, kur ir ūdens gūtnes vietas tūmā, ja? Tur tik vispār klasiskā kanalizācija nav pieļaujama, tāpēc, ka viņi tomēr ja kaut kas ir kāda avārija vai kas, šie te noteku ūdeņi nonāk gruntsūdeņos, ja, un faktiski tiek piesārņot vide. Vakuma kanalizācijas princips ir tāds, ka šo te infiltrācija šeit pēc definīcijas nav iespējama. Ja arī kāds cauruļots tiek bojāts, ja, tad tur tiek sūkt no ārpus iekšā šī te zemi vai gruntsūdens, ja nevis kaut kas izplūst ārā. Ja. Līdz ar pieslēgšanos kanalizācijas tīklam sāksies lielā un mazā Baltazera atveseļošanās, ko nākamos 3 gadus uzraudzīs arī zinātnieki. Pateicoties jaunajai kanalizācijai, kas ir ierīkota Bukultos, es pieslēdzos tikko, kā iela bija nodota eksploatācijā uzreiz viens no pirmajiem. Kāpēc? Tāpēc, ka es negribu piesārņot dabu. Ne savu laukumu, ne svešu laukumu. Un ideāli strādā kanalizācijas iekārtas, un es negaidīju pavasari, bet es jau rudenī, tā ka jau ziemu pārdzīvoju. Un viss strādā ideāli, un nav nekādu problēmu. Vai tas bija dārgs prieks pieslēgties? Protams, nē, tas nebija dārgs, tāpēc, ka to sac pagasts un kohēzijas nauda. Jaunajiem kanalizācijas tīkliem projektā paredzēts apmēram 1000 pieslēgumu vietas. Šobrīd centralizēto kanalizācijas sistēmu izmanto jau apmēram 10. Daļa mājokļu. Bet nu, mēs esam procesa sākumā, ko, kā es teicu, būvdarbi faktiski kopā projektā tika pabeigti pagājušā gada 30. Novembrī un 30. Decembrī tika viss nodots eksploatācija pēdējā aktie. Nu, pa ziemu pieslēgties, nu, tas nebūtu īsti prātīgi. Cilvēki gaida pavasaru un tad viss, lai gan es faktiski no katru dienu parakstu kādu jaunu pieslēgumu līgumu, kur cilvēki pieslēdzās un sāk izmantot šīs. Tā kā var tie, ka ir atsaucība? Atsaucība ir labi, jā.